Mēs iepriekš ar puišiem runājam par visām apkopēm un tā tālāk, cik viņiem ir aizgājis uz remontiem. Nu, tā vidēji un kāds ir lielākais bijis, kāda lielākā summa ir bijusi remontā. Bet, Lelda, kāda tev ir bijusi maksimāli lielākā summa atdodot remontā? Jā, summas ir bijušas daudz un dažādas. Nu, tur tūkstošos mēs šobrīd runājam. Bet es atceros, ka tagad jau es esmu pieradusi pie tā, ka autoservis tas uzreiz ir dārgi. Jā. Tā izkārta nav tāds maks paliek plāns. Jā, es jau ok. labi, viss kārtībā. Bet es atceros kādreiz, kad es vēl nebiju tik rūdīta. Es esmu tipiska sieviete, meitene, dāma. Man patīk kleitas, man patīk somiņas, man patīk kosmētika, man patīk viss šis. Bet tajā momentā, tas bija Ziemassvētku laiks, un es atceros, ka man tieši tad nobruka mašīna, saplīs mašīna. Es viņu aizvedu uz servisu, un man servisā saka, tev tur sprauslas ir saplīsušas un kaut kādi tur kardāni krustiņi, kaut kāda motora miroņgalva vai kaut kas tamlīdzīgs, vēl kaut kāds šitāds lietas man cauc. Es tā, labi, ok, kas tad tagad notiek? Jo es vienkārši esmu ieplānojusi tērēt naudu sev dāvanām, ģimenei, draugiem dāvanām, vai ne? Man nav plānā kaut kāda kardāna, motora krustiņa un sprauslas kaut kādas. Un tad ceršos, man bija jānoliek viņiem naudiņa. Diezgan man priekš tā laika tas likās kaut kāds par tām sprauslēm, kaut kāds 500 eiro laikam maksāja. Un man likās, oh my God, es būtu labāk sev pirkusi kaut kādas foršas lietas. Un es saku, parādiet man tās sprauslas, kas ir tas, par ko es tagad maksāju. Un viņi man parāda tiešām kaut kādas trubiņas, kaut kādas vienkārši, viņas vēl netīras, kaut kādas eļļainas. Es domāju, ak, Dievs, es par šito atdodu 5000 nopietni. Tā kā vienkārši, ka tu ieraugi, kas tam zem tā pārsega slēpjas, kas tur iekšā pa pasauli. Un tā nav, vismaz mana pasaule tā nav. Tā ir vīriešu pasaule un varbūt kādu citu dāmu pasauli. Varbūt ir sievietes automehāniķis, kurām patīk. Viņš tur Ziemassvētkos kardānu krustiņus nopirkšu, beidzot jaunas, vai kaut ko izpūtēju, vai vēl kaut ko, es tiešām nezinu. Bet man tas viss ir tāds, tā nepārāk. Uz jūsmēs. Uz jūs, jā, un tad tagad es jau vairs, es paprasu apmēram, kas ir noticies, un to summu. Ok, bet es vairs laikam cenšos tik ļoti tā nepārdzīvot par to. Man ir jāsaprot, ka tā mašīna tomēr tāda tehnika, un kā ir, tā ir, un arī viņai gadās kaut kādas lietas, kas ir jāuzlabo, un tas viss ir ok.